Akalai aizsargam neprecīza piespēle. Pietiek nedaudz aizsargāt kļūdīties. Nu, tātad jūs arī dzirdējāt. Otros vārtus guva Rihards Firmanis no Andreja Cvetkova piespēles. Griezto metienu izpildīja Andris Malkaus. Ļoti ātri izpildīja Aināram Miškēvicam. Apēd aizsargāt metienu guva vārtu. Artis Raitums. Nu, vienreiz ir precīza piespēle. 18-0 Kristijan Lisovski. Atspēlē Rutkim. Rutkis met. Vārti priekšā Lisovskis. Nu, atsprātīgi izdarīja metiem pa vārtiem. Nu, kāds tur no ar tevi nospēlē. Nu, pa šito var arī var sodu saņemt. Māris Itsmanis ļoti asprātīgi piespēle izdarīja Rismanis, 8. Numurs. Pārāk lēni Lekrinks saspēlējās aiz vārtiem jau virsās. Nu, Valērijs diezgan citu labi saglabāja bumbiņu, kad Levītis, nu ļoti daudz neprecīši piespēle gan no vienas, no otrām komandām. Un neprecīzi piespēļu rezultātā. Es nešatļauju cīnīties pie borta, tā kā bumbiņi nav īsti nevienam. Tad arī nav ko apsādināt spēli. Tad sāksies trešdaļa Latvijas 17. Čempionātā florbolā. Tad atgādinu arī, kad Latvijas čempionāts. Ļoti precīzi Artis Malkals samazina rezultātu starpību. Lekvings izspēlē. Ļoti labi aizsardzība no Raimonds Odris, 20. Numurs. Ar kā atsidbumi Artis Malkals vēlreiz un vārti. Andris Malkals gūst otros vārtus šajā spēlē. Mārtiņš dodās pāriet pār centram, aizsargam piespēle centrā, kļūdās piespēle. Nu, brīnums, kā Cvetkovs neiesita. Rismanis. Oi, bumbiņa palicās gaisā. Ļoti labi Valērijs Bodnieks ar pirkstu galiem aizsniedzās bumbiņu. Ūdris Cvetkovs pret. Oi, cik labi iespēlē, bet nu, Malkals. Nu, pakrīt. Nu, manā skatījumā nekas bīstams nebija. Reis nesavāc bumbiņu. Aināršu Škevits. Artis Blinds. Neizdodas metiens. Nu, tātad Artim Blindam neizdevās metiens un iznāca netieša piespēle. Īstā vietā atradās Ainārs Juškēvics. Rismanis izgājiens. Un viegli pamet bumbiņu jāmet ir. Toms Rutkis nobleķē. Nevēl mest. Valērijs Bodnieks vietā. Artis Malkals. Rismanis. Nu, Bodnieks glābi. Jā. Vēl viens metiens pa vārtiem. 5 sekundes līdz spēles beigām. Un tā. Pirmo reizi Latvijas 17. čempionā par čempioniem kļūst RTU Inspeca. Tātad piektā spēlē rezultāts ir 6-4, līdz ar to sērijā 4-1 uzvarējis RTU Inspeca.